Esiet sveicināti RTV skatītāji, klāt ir atkal jauna darba nedēļa un klāt laiks RTV Latvijas ziņu izlaidumam. Šovakar raidījumā skatieties. Baidoties, ka pavasarī tā varētu būt dārga deficīta prece, lauksaimnieki steidz iepirkt graudus sēklai. Klātesot valsts prezidentam, Valkā atzīmēja Latviešu pagaidu Nacionālās padomes izveides simtgadi. Svētku laikā iedzīvotājus mudina pievērsties labdarībai. Ar starptautisku zinātnisku konferenci, muzeja ekspozīcijas un piemiņas monumenta atklāšanu, kā arī vēl daudziem citiem pasākumiem, sestdien Valkā atzīmēja Latviešu pagaidu Nacionālās padomes izveides simtgadi. Pats galvenais dokuments, kuru tolaik pieņem Latviešu Nacionālā padoma, ir deklarācija ārvalstīm un tautām. Tajā teikts tā, Latvija, kurā iet Vidzeme, Kurzeme un Latgale, ir autonoma valstsvienība, kuras stāvokli attiecībā uz ārieni un iekšējo iekārtu noteiks viņas satversmes sapulce un tautas plebis. Cīts. Līdz ar to, kā vērtē vēsturnieki, Valkā tika ielikts pamatakmens Latvijas valstī. Par to, kā Valkā atzīmēja šo notikumu, stāsta Vidzemes televīzija. Latvijas neatkarības šūpuls tās sestdien vairāk kārt tik dēvēt Valka. To savās uzrunās un referātos uzsvēra arī starptautiskās zinātniskās konferences dalībnieki. Tieši šeit, Valkā, mēs labāk nekā jebkur citur varam apzināties, ka pašiem savu valsti mums neviens neuzdāvināja, mēs paši viņu izveidojām. Bet kāpēc tad tieši Valkā atzīmējam Latvijas valsts iecerēšanu? Tolaik ir pirmais pasaules karš un bēgļi, kur nevēlas doties tālāk uz Krieviju saplūst Valkā. Līdz ar to Valka veidojas par latviešu un arī latviešu inteliģences centru. Tas ir arī pamats, lai taptu Latviešu pagaidu Nacionālā padome. Savā pirmajā sesijā tā pieņem deklarāciju ārvalstīm un tautām, kurā teikts, ka Latvija, kurā ieiet Vidzeme, Kurzeme un Latgale, ir autonoma valsts vienība. Viņi ielika pamatakmeni Latvijas valstī, jo vienkārši tajā brīdī tā tieši atklāti ierakstīt, ka neatkarīga valsts vēl neatļāva tā militārā un politiskā situācija. Jo, bet pēc tam nākošajā sesijā Pēterpili otrē jau viņi skaidri un gaiši ierakstīja neatkarīgi. Tagad par šiem notikumiem Valkā stāstīs arī patstāvīgā ekspozīcija, kur klātesot valsts prezidentam atklājas sestdien. Līdz ar to arī plašāka auditorija varēs iepazīties ar Latviešu pagaidu Nacionālās padomes darbību un devumu, jo līdz šim šī vēstures lapus ir bijusi mazāk zināma. Man arī tiešām gandarīja, kad es satieku valcēniešu jau šeit uz ielas, kad viņi saka, mēs esam ļoti lepni, nu, kad viņi paši ir uzzinājuši daudz lietas par šo vietu. Man liekas, ka tas jau ir tāds sava veida sasniegums, ka tie cilvēki lepojās ar to. Latvijas iecerēšanas simtgada Valkā noslēdzās ar svētku gājienu un telnietis Artas Dumps veidotā monumenta atklāšanu. Tajā simboliski savīs Latvijas novadi, simbolizējot piedzimšanas ideju. Ņemot vairāk ārpolitisko situāciju, aizsardzības nozara Latvijā pašlaik ir viena no prioritārajām jomām. Savukārt, kultūras jomā prioritāte ir Latvijas simtgade. Lai informētu jēkapiliešus un arī krustpiliešus par aktualitātēm abās šajās nozareis, Jēkapilī viesojās aizsardzības ministrs un kultūras ministre. Zemesargu un jaunsargu kustība Latvijā kļūst arvien aktīvāka, un tas saistās ar pašlaik par vienu no prioritārajām nozarēm atzīto aizsardzības jomu. Lai pārunātu jaunākās aktualitātes, Jēkabpilī un Krustpils novadā viesojās aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis. Viņš stāstīja par nākotnes plāniem aizsardzības nozarē, tostarp arī par Zemesardes 56. Kājnieku bataljonu, kas aktīvi darbojas Jēkabpilī. Mums ir plāni, ka mēs arī pārvietosim viņu uz jaunu dislokācijas vietu, kas ir tieši Krustpils novada teritorijā. Un arī mums šeit atrodas Krustpils stacija, kur mums arī būtu droši vien nepieciešams, bet tas būs saruna vairāk droši vien ar satiksmes ministriju, kur mēs pārunāsim, kā mēs varētu attīstīt tās lietas, kas mums ir kopējas. Jau tagad Jēkabpils apkārtnē bieži manāma militārā tehnika un ekipējums, bet ministrs uzsver, ka tuvākajā nākotnē zemessargu un karavīru klātesamība Jēkabpilī un Krustpils novadā kļūs arvien vairāk redzama. Tādēļ ministrija centīsies maksimāli informēt pašvaldības, lai tās savukārt varētu sniegt informāciju iedzīvotājiem. Bergmanis uzsver, ka aizsardzības nozare Latvijā stiprinās arī Eiropas aizsardzības fonds. Šobrīd notiek sarunas un mēs esam parakstījuši politisku
sadarbību starp Eiropas Savienības dalību valstīm par patstāvīgo struktūrēto sadarbību un ir nodibināts arī Eiropas aizsardzības fonds, kurā jau šajā gadā ir iespējami līdzekļi, jo līdz šim gadam nekādi Eiropas Savienības līdzekļi aizsardzības jomā netika tērēt. Un no nākamā plānošanas perioda no 2020. Gada tur jau būs ļoti lieli līdzekļi pieejami. Un šī sadarbība ir tāda, ka ļoti bieži tiek uzdots jautājums, vai tas nav kaut kādā veidā dublējums ar NATO. To neviens nekad visi to uzsver, tā skaitā arī NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs, gan augstā pārstāvē Mogherini kundze Eiropas Savienībā, tās ne, jo būs stiprāka Eiropas aizsardzības sistēma, kas attiecās uz katras dalību valsts stiprumu bruņoto spēku, jo būs stiprāka arī NATO, jo 22 valstis no Eiropas Savienības ir arī NATO valsts. Interese par militāro jomu palielinās arī jauniešu vidū. Par to liecina jaunsargu kustība, kas ar katru gadu kļūst arvien aktīvāka. Raimonds Bergmanis uzsver, ka jaunsardze ir obligāti jāsaglabā un jāstiprina finansiāli, jo šajā kustībā apgūtās iemaņas jauniešiem noderēs arī tad, ja viņi savu nākotni neizvēlēsies saistīt ar armiju. Paralēli tam ministrijai ir ierosinājums ieviest skolās valsts aizsardzības mācību. Jaunsardzes un informācijas centra vadībā ir pielikusi ļoti liels pūslis, lai šīs izmaiņas mēs jau vizuāli redzētu, un to varēja redzēt arī šajā neatkarības dienas parādē, ka jaunsargs soļojušās jaunajās formās. Un ne tikai, bet, manas pieminētā valsts aizsardzības mācības ieviešana skolā, tas ir cieši savīts process. Man bija liels gandarījums, kad arī šeit, Jēkabpilī, strādā viens no labākajiem jaunsardzes instruktoriem, un nu pat mēs 30. Novembrī arī svinējām jaunsardzes kustības 25. Gada dienu, kur arī viņš tika apbalvots un izcelts kā viens no labākajiem instruktoriem šajā kustībā. Vienā dienā ar aizsardzības ministru Jēkabpili apmeklēja arī Latvijas Republikas kultūras ministre Dace Melbārde. Viņa Jēkabpils pilsētas pašvaldībā tikās ar domes pārstāvjiem un kultūras darbiniekiem, lai informētu par savas jomas aktualitātēm. Viena no tām ir panākts, ka turpmāk reģionu pasākumiem būs pieejams vairāk līdzekļu. Nākamā gada budžetā, par ko mēs esam priecīgi, ka papildus finansējums kultūra kapitāla fondā nāks klāt tieši reģionu programmām, jo tas ir tas, par ko mēs arī iestājāmies, ka ir nepieciešams vairāk reģioniem, jo mēs katru gadu redzam, ka reģionālajās programmās ir ļoti daudz ļoti labi projekti. Tāpat ministri akcentēja nemateriālā kultūras mantojuma likuma nozīmi un aicināja arī Jēkabpils pilsētas pašvaldību domāt par tām iniciatīvām, ko varētu iekļaut nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā. Šajā gadā mums beidzot izdevās pieņemt likumu. Jāsaka, ka šis bija likums, kas ļoti grūti nāca, jo izrādās, ka bija šī likuma gatavošanā jārunā ne tikai par to, kas ir mantojums nemateriālās tā izpausmes, bet sanāca ļoti daudz runāt arī par tādām fundamentālām lietām, kā skaidrot deputātiem, kas ir kopiena, un kas ir tās pamatvērtības, kas kopienas tur kopā, un ka nemateriālām kultūras mantojam, dažādām tradīcijām, folklorai, amata prasmēm ir milzīga loma tieši uz katras kopienas identitātes veidošanos un arī tāds patības sajūtas, tāds sevis apzināšanos, jo pratiesībā jau kopiena visvairāk, jo īpaši mēs skatāmies tādā geogrāfiskā kontekstā, jo kopienas, protams, var dažādi definēt, visvairāk sevi apzinās tieši caur nemateriālām kultūras izpausmēm. Tāpat kultūras ministri informēja par Latvijas simtgades svētkiem. Latvijas valsts simtgades programma ir sadalīta piecos posmos, katram raksturojot vēsturisko kontekstu – griba, dzimšana, varonība, brīvība un augšana. Ministrijas iecere ir panākt, lai nozīmīgās valsts jubilejas pasākumu organizēšanā iesaistās paši iedzīvotāji no visiem Latvijas reģioniem, jo mēs katrs veidojam Latviju, tādēļ arī valsts simtgades devīze ir Es esmu Latvija. To, ka svētku radīšanā iesaistās daudzas organizācijas, kolektīvi, ģimenes un iniciatīvu grupas, apliecina svētku kalendārā esošie ieraksti. Un svarīgi, ka joprojām ik viens interesents, kurš ir gatavs īstenot savu projektu par godu Latvijai, var papildināt svētku kalendāru ar savu pasākumu, ieejot mājaslapā lv100.lv. Pēc tikšanās domē kultūras ministri apmeklēja Jēkabpils tautas namu un Jēkabpils pilsētas bibliotēku, Krustpils kultūras namu, kā arī Krustpils pili. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.
Strenču psihoneiroloģiskās slimnīcas un Straupes narkoloģiskās slimnīcas valdes locekle Maija Ancveriņa aicina Straupes slimnīcas darbiniekus izvērtēt iespēju ar savām zināšanām un pieredzi turpināt pacientu ārstniecības procesu Strenčos. Veselības aprūpes iestādes atrašanās telpās ar fiziski neatbilstošu un bīstamu vidi nav pieļaujama, tāpēc pacientu uzņemšana Straupes narkoloģiskajā slimnīcā tiks pārtraukta šā gada 23. Decembrī, kad visi narkoloģijas profila pacienti, kuriem nepieciešama narkoloģiskā palīdzība, tiks gaidīti Strenču psihoneiroloģiskajā slimnīcā. Vienlaikus Ancveriņa norādīja, ka Straupes narkoloģiskās slimnīcas ārstniecības personām piedāvāta iespēja iepazīties ar darba vidi un apstākļiem Strenčos, turpinot darbu tur jau no nākamā gada janvāra. Ievērojot to, ka daļai no darbiniekiem varētu būt sarežģīti nokļūt uz darbu Strenčos, tika apsolīts arī risināt iespēju, kā nokļūt uz darbu un no darbu uz mājām. Strenčos, rūpējoties par konfidencialitātes un datu drošības jautājumiem, narkoloģijas profila pacienti tiks izvietoti vienā no stacionāra ēkām, kur atradīsies tikai šī profila pacienti. Slimnīcā ir iespējams izvietot pacientus divvietīgās un trīsvietīgās istabiņās, turklāt tie pacienti, kuri izvēlēsies maksas pakalpojumu, tiks izvietot atsevišķā ēkas daļā pēc pacienta lūguma, būs iespējams nodrošināt arī ar individuālu istabiņu. Arī pašlaik slimnīca jau sniedz pakalpojumus pacientiem ar alkohola atkarības problēmām, kurā jau pievienojušās arī psihotiski uzvedības traucējumi. Daudzi Latvijas lauksaimnieki jau sākuši iepirkt graudus sēklai, baidoties, ka pavasarī tā varētu būt dārga deficīta prece. Pēc ilgajām lietavām Dienvidkurzemē aptuveni puse lauku ar ziemāju sējumiem mirkst ūdenī un visticamāk būs jāpārsēj, ietekmējot labības audzētā ienākumus arī nākamajā gadā. Tematu turpina TV Kurzeme. Jau esam stāstījuši, ka Latvijā šogad laika apstākļi bija izteikti nelabvēlīgi gan ražas novākšanai, gan ziemājas sēšanai. Daļa lauku tā arī palika neapsēta, jo Lietuvu dēļ pārvērtās dīķos. Savukārt puse apsēto lauku tagad ir zem ūdens, un tur sadīgušie ziemāji jau sākuši pūt. 150 bija iesēja ap 80 un no tā 80 pusi zem ūdeni. Raža būs maz un tās paši, kas ir, vēl nav zem ūdeni un kas sadīgušas, arī ļoti liela daļa arī sēkli ir iznīkusi jau. Tā kā pavasarī jāskatās, vai tie atlikuši arī nebūs jāpārsēj. Pēters ar materiālu pārsēšanai ir nodrošinājies, taču Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centra speciālisti zina stāstīt, ka daudz vietu Latvijā jau sācies sēklu iepirkšanas bums, jo zemnieki baidoties, ka pavasarī, kad precīzi varēs novērtēt pārsējamo platību apmērus, celsies sēklu cenas. Viņš jau pērk to sēklu, jau aizrunā pie firmām un es zinu, ka ir pat saimniecības, kas ir tā kā apbēruši, varbūt, ka viņam tik daudz nevajadzēs, ja, ka tas viss ir aizrunāts jau uz pavasari. Ja, varbūt tur nevajag viņiem certificētu sēklu, varbūt parastu sēklu sēst, kas varbūt lētāk nekā certificēta. Ja, bet arī mums var teikt, saimnieki meklē un piesaka sēklas, jo nu, būs jāpārsē, ļoti daudz būs jāpārsē. Vienmēr kādam ir izdarīt to ažotāžu uzkurbulēt, un, lai nopelnītu labāk. Ja, tā kā. Domāju, ka nav pamati īpaši satraukties par to, ka sēkla varētu būt deficīta. Tie, kam ir sēkla, pagaidām netirto, ja, nu, nepiedāvā, jo gaida varbūt pareizi. Cenu pajautāt lielāk, paprasīt vai arī pašiem varbūt vajadzēt, nu tā ir tā. Un tas arī savukārt arī veicina to ažiotāšu sveidošanā. Aptaujātie lauksaimnieki atzīst, ka šogad piedzīvoto Lietuvu sekas naudas izteiksmē izjutīšot vēl divus turpmākos gadus. Tomēr lauku atbalsts dienests informē, ka vismaz Dienvidkurzemē bezcerība par naudas lietām lauksaimnieku vidū nesot manāma. Aktīvi turpinoties gan darbs pie iesāktiem projektiem, gan pieteikumu gatavošanu to nākamajām kartām. Ines Ķester, Elvijs Puķēvits, Aigars Breč, TV Kurzeme. Noslēdzoties brīvprātīgā darba gadam, Talsu novada bērnu un jauniešu centrs organizē jauniešu fórumu. Šoreiz tā devīze, ko sēsi, to pļausi, jo no katra pašieguldītā darba ir atkarīgi rezultāti. Fóruma laikā ne tikai runāja par brīvprātīgā darba nozīmi, bet arī sveicu čaklākos novada brīvprātīgos. Plašāk stāstīs Talsu televīzija. 2016. Gada nogalē tika uzsākts brīvprātīgā darba gads Talsu novadā, kad līgumu noslēdza 29 jaunieši, kuri bija gatavi pēc skolas veltīt savu laiku un enerģiju, lai palīdzētu ne tikai organizēt dažādus pasākumus novadā, bet arī paši veidot savus.
Noslēdzot līgumu, jaunieši saņem brīvprātīgā darba grāmatiņas, kurās tiek uzskaitītas nostrādātās stundas un paveiktie darbi. Lielākā daļa jauniešu ir strādājuši vairāk nekā 60 stundas. Brīvprātīgā darba rekordiste bija Samanta Zonija, kura brīvprātīgi darbojusies 192 stundas. Arī novadā. Es esmu arī pirms tam, pirms šī gada, es esmu arī darījusi brīvprātīgo darbu arī konferencē, kas bija starptautiska, bet pārstrājas brīvprātīgo darbu novadā. Jo, nu tā kā, ja tu dzīvo šajā novadā, tu pats var veikt to brīvprātīgo darbu un uzlabot savu novadu. Tas ir labākais motivējošais, kas tev dzen uz priekšu. Tas laiks atrodas, jo parasti svarīgākajām lietām vienmēr atradīsies laiks. Un es nezinu, tas laiks kaut kā pats atnāk pie sevis. Protams, ir tās blakus aktivitātes, bet brīvprātīgajam darbam vienmēr atradīsies laiks. Jo tu ieraksti kalendāriņā, tur tas un tas pasākums tev jāorganizē vai kas jādara. Tam vienmēr atrodas laiks. Pēc brīvprātīgā darba likuma brīvprātīgi var strādāt biedrībās un nodibinājumos, arodbiedrībās, valsts un pašvaldību iestādēs, politiskajās apvienībās, un no 2018. Gada 1. aprīļa par brīvprātīgo varēs kļūt arī sociālajos uzņēmumos. Jauniešu brīvprātīgo darbu Talsu novadā koordinē bērnu un jauniešu centrs. Visvairāk brīvprātīgā darba stundas tiek aizvadītas palīdzot organizēt dažādus pasākumus, piemēram pilsētas svētkus, starpnovadu skates, jauniešu dienu un citus. Brīvprātīgais priekš sevis var savākt apmēram pusi no 60 stundām tiešām, jo tiek pavadīts pavasaris tiek pavadīts bērnu jauniešu centrā gatavojoties jauniešu dienai. Jaunieši tiesās sacensības un arī braukā uz šiem skrējieniem, kā brīvprātīgie dažkārt, kas padod ūdeni vai nu, ļoti dažādi veidi. Ir sportā, ir sociālā aprūpē. Es zinu, kad ir jaunieši, kas gan neskaita stundu, bet braukā arī uz lauciens pansionātu. Foruma laikā jaunieši iedvesmojās klausoties stāstos par brīvprātīgā darba iespējām ne tikai Latvijā, bet arī ārpus tās robežām. Jauniešiem vecumā no 17 līdz 30 gadiem ir iespēja doties Eiropas brīvprātīgā darba projektos teju visā pasaulē. Gan Latvijā, gan citur Eiropā brīvprātīgais darbs tiek organizēts un veikts uz labas gribas pamata bez atlīdzības. Tu var, protams, darīt daudz ko par algu, bet tā jau tas ir vairāk tā kā darbs. Brīvprātīgais tas ir tāds, ko tu dari no savas sirds. Un tā kā ir forši pēc tam tas gandarījums, ka tu esi kaut ko labi izdarījis. Un emocionālais manā dzīvē daudz svarīgāks nekā tās mantiskais. Un tāpēc es domāju, katru reizi, kad tu izdari kaut ko brīvprātīgi, tev paliek siltāk sirdī nekā, ja tu to izdari par maksu. Tāpēc, ka tas ir forši, tas vienkārši ir forši. Ja ir forši, ka tu dari kaut ko cilvēku labā un pilsētas labā, un tev nevajag par to atskaitīties. Arī ne visas stundas mēs uzskaitam, bet tomēr galvenais jau tas priekš tevis. Tu jutīsies labāk un varbūt tavā dzīves tajā uzdevuma sarakstā ierakstīts palīdzēt cilvēkiem vai darīt kaut ko labu sev. Jauniešu fórums ir arī tas brīdis, kad jauniešu organizācijas atskatās uz paveiktajiem darbiem. Šī gada laikā organizācijas ir rīkojušas dažādu veidu pasākumus, gan Latvijas tradīciju izzināšanā, apkārtējās vidas sakopšanā, sportā un izglītībā. Baiba Denberga, Terēze Matisoni, Talsu televīzija. Tuvojoties Ziemassvētkiem, arvien biežāk tiek rīkotas labdarības akcijas, ar kuru palīdzību cenšas palīdzēt grūtībās nonākušiem cilvēkiem. Akcijās ik viens ir aicināts piedalīties gan ar finansiālu palīdzību, gan ar dažādu mantu ziedošanu. Iedzīvotājiem gan ir iespēja iesaistīties labdarībā arī ikdienā, ne tikai svētku laikā. Liepājā iedzīvotājiem ir iespēja iesaistīties vairākās labdarības aktivitātēs, piemēram, piedalīties labdarības biedrības palīdzēsim viens otram ziedojumu vākšanā. Šī biedrība darbojas visā Latvijā un cenšas reaģēt uz ikvienu palīgā saucienu, pirms tam gan to rūpīgi analizējot, jo netrūkst arī krāpnieku. Mēs palīdzam visādos veidos, gan ar pārtiku. Tas primārais bija sākums ar pārtiku, kad ir apkārt tik daudz cilvēku un ģimenes, kam patiešām vairs nav ko ēst, kad mājās ir vien palikuši pārkartupeļi vai dažas makaronu paciņas, bet viņi vairs nav ko klāt ēst. Un tad tas sākums bija ar pārtiku, tad tas aizgāja tālāk par apģērbu, tad jau tālāk gan par operācijām, gan bērniņiem, gan pieaugušajiem. Biedrība kā tāda ir palīdzējusi pat cilvēkiem atgriezties no ārzemēm mājās. Palīdzēsim viens otram saistībā ar Ziemassvētkiem sarūpēs dāvanu paciņas bērniem no sociāli nelabvēlīgām ģimenēm, kaut gan lielāku uzsvaru liek uz palīdzību ikdienā. Daudzie palīgā saucie no visas Latvijas pie biedrības lielākoties nonāk caur viņu Facebook lapu. Uzteicam ir tas, ka netrūkst arī ziedotāji. Kā informē Vivita Kalniņa, Liepājā netrūksto cilvēkam nepieciešama palīdzība, tomēr visvairāk palīdzību lūdzot lauku iedzīvotāji.
tiem cilvēkiem nav internets, lielākai daļai no tiem, tad laukos ir tā, kad viņi uzziņa no mutes mutē. Un tad pēdējā laikā mēs tieši mēģinām strādāt, kā aizsniegt tos, kas tā kā, nav sociālos tīklos. Vēl viena no iespējām, kā iesaistīties Ziemassvētku labdarības akcijās, ir piedalīšanās Liepājas novada fonda aktivitātēs, piemēram, apģērba ziedošanā tam paredzētajās kastēs, kas atrodas tirdzniecības centrā Kurzeme. Jau trešo gadu Liepājas skola 7. Klašu skolēni ir aicināti pieteikties labdarības skolai, kurā viņi varēs izstrādāt kādu sabiedrībai noderīgu projektu. Vēl labdarības skola piedāvā organizāciju un uzņēmumu kolektīviem. Stiprināt savu komandas garu kopā, veicot kādu labdarības aktivitāti. Un mēs tā kā aicinām šos kolektīvus, kur tā gribētu darīt, uz labdarības skolas telpu, kur mēs piedāvājam atraktīvu tādu nodarbību, kas ļaus gan paskatīties uz sevi, gan uz labdarību no citas puses. Gan Liepājas novada fonda, gan arī biedrības palīdzēsim viens otram pārstāvus atzīst, ka par labdarību būtu jādomā ne tikai svētkos, bet arī ikdienā, jo cilvēkiem, kuriem būtu nepieciešama palīdzība, netrūkst. Vaicājām Liepājas ielās sastaptajiem, kā viņi vērtē labdarības akciju aktualizēšanos svētku laikā. Palīdzēt vajag cilvēkiem, tā kā es domāju, ka visi ļoti jauki. Biežāk nevajadzētu tādus? Nu, es nezinu, ja pārāk bieži, tad arī cilvēkiem katram tās iespējas ir ierobežotas, vai ne? Un, ja cilvēks var, viņš jau atbalsta. Vismaz reiz gadā ir iespēja būt labam. Labi ir, bet varētu arī citā laikā, arī ne tikai uz svētkiem. Citādāk visu gadu cilvēkam ir grūti, vai viņam dzīvē ir citādā gadījies, viņam tikai pa Ziemassvētkiem. Vajag to arī ikdienā darīt. Līva Mieze, Elvis Puķēvits, TV Kurzeme. Cits tirgus. Ar tādu nosaukumu notika skolēnu uzņēmumu tirdziņš. Katru gadu Ventspilī pieauga skolēnu vēlme veidot un uzsākt savu biznesu. To, kā skolēni tirgojās, šajā gadā devās raudzīt Kurzemes televīzijas filmēšanas grupa. Tirdzniecības centrs Tobago atbalsta jauniešus, kas veido savus mācību uzņēmumus, lai palīdzētu izprast biznesa vadīšanu. Viss sākas ar idejas izstrādi. Šajā gadā ir daudz interesantu jaunumu. Populāri ir kļuvuši dažādi produkti, koka pulksteņi, dažādi rotājumi, kā arī populārs ir jaunums slaims. Antistresa rotaļlieta bērniem, ar kuru arī mums pašām ļoti patīk spēlēties. Jaunie uzņēmēji atklāti dalījās noslēpumā par slaima izgatavošanu. To pagatavo, izmantojot līmi, krāsu, skūšanās putas un spīdumus. Un produkts ir gatavs. Miega kasti Renāte izgudroja pati. Miega kasti ir mazliet kastīt dāvnīkā mazam bērnam. Apmēram no, man liek, no gada līdz pat 3 gadiņiem vai pat arī vecākiem. Maziņ kastīti, kur ir dzejolīši un maziņu mantiņu varētu mēdz iemikt. Kaspars izlēma pielietot vīrieša darba rokas un radīt koka virtuves dēlīšus, bet tajā pašā laikā nenocērtot nevienu koku. Viņš ir ļoti izturīgs virtuvē un iegūts no ozola, kas jau ir nokritis un nav nogriezts. No kā veidojas cena 5 eiro? Nu, tas ir apmēram tā pēc pirkt spējas un apmēram tā, lai arī es kaut ko iegūtu. Nu, atmaksājās tas. Peļņa ir kāda, jā? Nu, jā, nedaudz. Pēc skolotāju pieredzes pirmie, kas izveido savus uzņēmumus, ir 7. Klašu skolēni. Vecākie skolēni pievienojas vēlāk. Kad meitenes atnāca pie manīm, viņām jau ideja bija gatava un tas produkts jau arī bija ko parādīt gatavs. Tā kā jaunieši ļoti patstāvīgi un paši pieņem lēmumus un dara. Produktu izvēle ir ļoti liela – svečturi, dažādas kartiņas, kosmētikas produkcija. Pārsvarā dominē roku darbs. Izstādes uzdevums ir iemācīt skolāniem mārketinga prasmes – mācīties pārdot. Viens no izstādes mērķiem ir iepazīties ar produkciju, dot padomu, palīdzēt. Tā, lai nākamajā reizē bērni jau pilnvērtīgi varētu pārstāvēt savu uzņēmumu un pārstāvēt savu produkciju tirgu. Tiem, kuriem tirgošanās veicās ļoti labi, bija priecīgi par nopelnīto naudu. Žūrija rūpīgi sekoja līdzi jauno uzņēmēju darbam, lai konstatētu, kuram piemīt vislielākais talants. Zane Rutule, Tatjana Saksa-Ganska, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija.
Ar to arī šovakar mēs ziņas noslēgsim. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties ziņās. Mēs tiksimies jau atkal rītvakar.